Biedrība Peldēt droši sadarbībā ar Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienestu ir izstrādājusi noslīkšanas melno punktu kārtu, kurā ir apkopot dati par pēdējiem 3 gadiem. Analizējot adreses, secinājumi ir skarbi. Cilvēki noslīkst visā valsts teritorijā. Uz sarunu turpmākajās minūtēs mums pievienojas biedrības Peldēt droši dibinātāja Zane Gemzi. Labrīt! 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 Jā, pieejamā informācija liecina, ka izstrādātajā kartē atzīmēti punkti par 316 gadījumiem, kuri Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienas tātad laikā no 20. līdz 22. gadam no ūdens tilpas izcēlas vienu vai vairākus bojāgājušos. Tiešām skarba statistika, arī skarba statistika jau par šo gadu, tiek ziņots par 42 mirušiem, noslīkušiem cilvēkiem. Kā jūs teiktu, kas ir šo visu traģēdiju cēloņi? Gala beigās jau cilvēki ir tie, kas nonāk nelaimē un iespējams rīkojas neapdomīgi un tādējādi arī izbeidz savu dzīvi noslīkstot. Un primārais, kas ir nācies secināt, kādēļ tas tā notiek, ir jā, šī cilvēka neapdomīga rīcība, pārgalvīga rīcība. Un tas vediem domāt uz to, ka sabiedrības izglītošana vai zināšanas par droši atpūt pie ūdens nav pietiekams. Un mēs kā biedrība jau kopš dibināšanas 5 gadus strādājam pie tā, lai mēs sabiedrību izglītot šajos jautājumos, jo, manuprāt, šī statistika tiešām ir nežēlīga. Sakiet, lūdzu, ko atklāja šī melno punktu karte? Kuras ir tās vietas, kur cilvēki visbiežāk noslīkst gan geogrāfiski, gan arī pēc ūdens tilpas veida skatoties? Jā, mēs tā kā savā darbības laikā primāri esam darbojušies arī tā kā tāda mīta grāvēja, un šīs kartes izveidze mums arī nemaz nenācās tik viegli, ņemot vērā dažādus aspektus, bet rezultātā mums bija cerība, ka mēs iegūsim kaut kādu 5 punktu pie tā, kad mēs varēsim pateikt, kad kur ir drošāk, kur ir vairāk, bet rezultātā, kā mēs redzam, slīkst visā Latvijā. Un šīs kartas galvenais mērķis ir parādīt to, ka mēs nevaram fokusēt, koncentrēt kaut kādu vienu vai vairākas darbības, kad šeit ir jāveido darbību kopums un cilvēku slīkšanas epizodes vairāk ir tur, kur cilvēki dzīvo visvairāk. Un to mēs redzam arī bet tāds reģionalitātes principu. Tamdēļ tādi pasākumi, kas ir veicami, ir tādi kopēji vispārēji, nevis atsevišķi mazas lietas, kas varētu uzlabot šo situāciju. Jā, iepriekš sarunās ar jums esam runājuši arī, ka Peldēt prasme būtu daudz vairāk jāattīsti jau skolas vecumā, protams, visiem skolēniem. Kā ar šo ir notiek virzīšanās uz priekšu vai ir kādi uzlabojumi? Vai tiešām daudz vairāk skolēni arī skolās apgūst šo Peldēt prasmi? Tā kā izveicām šo statistiku arī, graujot mītus par to, ka Latvijā par cik ir paredzēts, ka bērni visi peld vai ir obligātā peldēt apmācība, realitātē peldē tikai 23%. Covid ietekmē šis skaits būtiski saruk, jo, kā mēs zinām, viņš tur objekti nebija, tā teikt, pieejami. Un rezultātā, es domāju, ka to bērnu, kas skaits, kas ir apgūst peldēt apmācību, tad mēs varam teikt, ka viņš ir tieši tāds pats, kā lai saka, vienmērīgi stabils. Šeit noteikti būtu vajadzīgs uzlabojums arī šajā sadaļā, jo prevencija, vienīgā prevencija noslīkšanai ir mācēt peldēt. Nekāda cita pasākuma īsti to nevar novērst, jo tad cilvēks ir nonācis ūdenī, nekas cits viņam nevar palīdzēt, kā tikai zināšanas par to, ko darīt, peldēt. Līdz ar ko šis ir viens no mūsu fokusiem, arī mēs strādājam ar bērniem, bet vai tas arī pietiekami Latvijā, es varu teikt, ka nē, mēs vēl ir izmantos potenciāls, gan no institūšu viedokļa, gan no koordinēšanas viedokļa, gan arī no, apmācību viedokļa. Tā kā tās ir virziens noteikti, kurā strādā. Šodien notiks diskusija, kam dots nosaukums, vai līdz 2025. gadam uz pusi samazināsies noslīkšanas un traumas ūdens gadījumu skaits Latvijā. Sakiet, lūdzu, vai jūs pati ticat, redzot šā brīža datus, ka tuvāko pāris gadu laikā ir iespējams uz pusi šo nelaimu gadījumu samazināt? Tad, kad mēs kopā ar Peldēšanas federāciju un arī, jāsaka, iesaistītām institūcijām 18.–19. Gadā šo strateģiju izstrādājumu, man tiešām bija tāda naiva ticība, kad izveicot visu to pasākumu kopumu, ko mēs bijām paredzējuši. Un jāsaka, tad nav nekas tik ārkārtīgi sarežģīts, bet vairāk tiešām darbiņi, kas ir jāizdara. Man bija ticība tam, ka mēs to varam izdarīt, tur bija arī gan konsultācijas ar pasauli esošām, kā viņi rīkojuši ar šo jautājumu. Mēs neesam unikāli šajā aspektā. Tad tagad, skatoties uz to, ka ir palicis tikai 1 gads, protams, tas ir, tā ir utopija un tas tā neizpildīsies. Tieši tādēļ mēs šodien sasaucam šo diskusiju un gribam vērst uzmanību uz to, ka koordinētas un sistemātiskas darbības, kas ir saliktas konkrētā rīcības plānā, katrai no institūcijām paņemot savu daļu un izveicot to, es uzskatu, ka tādās 5 gadu griezumā mēs noteikti varam panākt šo 50% samazinājumu. Un šeit vairāk ir stāsts par, jāsaka, par gribu.
un līdz šim aktīvi šo jautājumu strādājot, tā griba ir kaut kur izpalikusi. Varbūt, ka viņi ir cilvēki un lēmēja institūciju vārdu prātos, bet reālās darbībās nu, vienmēr mēs atrodamies pie to, ka mums ir tik, cik ir finansējums, ir tik, cik ir, un tieši tāpēc šis jautājums ir paliek kaut ko, nu, teiksim, prioritāšu otrā galā, nevis augstākajā. Ja? Bet es uzskatu, ka katra cilvēka dzīvība ir svarīga, tas ir mūsu pamatu uzstādījums un mērķis, katra bērna dzīvība ir svarīga. Mēs dzīvi zaudējam nepiedodam daudz bērnus, ir nepiedodam daudz slīkšanas epizodes tieši bērnu vidū, un tieši tādēļ mēs, tā teikt, pievēršam ļoti šim jautājumam uzmanību, jo mēs neesam tik daudz, ka mēs varam tik vēlprātīgi izturēties pret cilvēku dzīvībām. Jā, nu un šobrīd mēs redzējām kadrus par to, kā noteikti nedrīkst darīt. Tur bija pārgalvīgi kungi, kuri leca uz galvas ūdenī un zinām, ka tas ir arī veids, kā ļoti daudz cilvēku vienkārši sabojā sev dzīvi, ja paliek dzīvi. Bet viens ir, protams, kā jūs minējāt, atbildīgo institūciju darbība, taču visam pamatā noteikti ir sabiedrības pašas atbildība. Ļoti elementāras lietas, ko mēs atgādinām atkal un atkal un atkal, un kuras, diemžēl, atkal un atkal netiek ievērotas. Tā kā visiem mums kopā noteikti ir jābūt daudz apzinīgākiem. Paldies arī par sarunu. Paldies. Paldies. Vislabāk. Biedrības peldēt droši. Dibinātāja Zane Gemze. Noteikti mēs arī atgādinām. Tātad tas ir, protams, peldēties tikai sev zināmās vietās, nedarīt to alkohola reibumā. Protams, pieskatīt citam citu, neiet peldēties vienam pašam īpaši. Pieskatīt arī bērnus un jaunākos cilvēkus. Un pieskatīt bērnus nozīmē tiešām pieskatīt bērnus, nevis skatīties savā telefonā. Kā tas, diemžēl, bieži vien tiek novērots. Jo pat sekundu novēršot skatu no savu bērnu, diemžēl, tas var izvērsties.